Re! Viss ēters ir te! Dabiski bija zināmas bailes un zinām gandarījums sajūta, ka šī grāmatiņa beidzot iznākusi, jo sākums jau bija tāds, ka es neticēju. Es necēju, ka tā grāmata vispār iznāks. Tā atzīst grāmatas Oto Brīnās autors Harijs Petrockis, kurš plašākai sabiedrībai zināms kā televīzijas un teātra režisors. Šī ir Petrocka pirmā bērnu grāmata. Tā tapusi, iedvesmojoties no bērnu raidījumu un izrāžu režisēšanas, kā arī darba ar bērniem. Stāsta galvenais varons ir Oto, kas pasauli uztver patiešo, nedaudz citādāk, kā to uztver pieaugušie. Viņa klases biedrene ir krīva meitenīte ar vārdu Gaļa. Viņš atnāk mājās un saka vecmāmiņai, ka viņš grib būt krējums. Vecmāmiņa saka, nu nav tāds vārds krējums, nu tā nevienu nesauc. Bet ja meitenīte sauc Gaļa, kāpēc man nevar saukt krējums, ja tas ir mans mīļākais ēdiens? Tad, kad Oto pieaugusies, jau noteikti tā dzīves rutīna viņa nobružās un viņš būs spiests pielāgoties. Mēs ar Hariju izrādās esam uzauguši vienā rajonā un zaguši ābolus vienos kaimiņu dārzos, un arī tie jautājumi, kas mūs nodarbināja, arī ir tieši tie paši. Kāpēc putna piens, un kāpēc debesis manā, un kāpēc suņu sēnis? Grāmatas stāstu papildina tam pielāgotas melnbaltas ilustrācijas. Es mēģināju tā kā tieši tas pirmais, ko tas bērns dzird, un tieši tas tiešā pirmā uztvere, ko viņš iedomājās. Daži zīmēm netika iekļauti tāpēc, ka mūsdienu bērni nevarētu uztvert tās vārdu spēles, jo vienkārši nav vairs tādu lietu, kā piemēram cālis tabakā. Tāpat netika iekļauts tas, kā vēlns bada laikā ir gatavs ēst pat mušas, vai stāsts par vīrieti, kur vēders atgādināja sievietes stāvoklī. Ilustrātori gan atzīst, ka grāmatas stāstu varētu attīstīt tālāk, jo ir vēl daudzas jocīgas frāzes, kuru nozīme mēdz pārprast. Bet Harijam Petrockim jau ir ieceris tālākajiem darbiem. Varbūt arī tas, ka tagad esmu pasniedzējis ne tikai studentiem, bet arī skolniekiem, un kaut kāds impuls arī viņi iedod. Un tas varbūt ir tas, kas mani tagad mazliet baro, kad ir šī vērma, varbūt tiešām turpināt. Un zvejniec, Mārtiņš Prieškalns, Latvijas televīzija.